Skoa, Arimskova Boga, cej sam jakš. En, ne. Tekken 7, aiziet spēlēsim arcade modu, nu ko izvēlāmies spēlētāji un sākam. Ņemsim Steve ar zesriņas par spēlēt. Bet jā, mēģināsim iziet ar visiem cilvēciņiem. Ar kādi, nu ja būs daudz skatīni, tad es turpināšu to darīt, ja nē, tad es beigšu to darīt. Ar jums kopā Bugats, paldies, ka skatāties, nu ko sākam. Steve Fox. Pirmais rauns. Aizi! Get ready for the... Tas notiek, ka uzvaram visus cīkstoņus, kas nāk pretī. Tādās filmiņā. Nu ko? Stage 1 parasti kādas stage 12, man tā 12 stage. Pretinieks nāk viens pēc otra. Pie stage 1. Izstam to ārā pretinieku, stage 2. Tavā promotion match, nu ko? Round 1. Nu sākam. Viņš pats sit pretī. Sit vai nesit? Tu darās, viņš sita pretī. Ova! Nu ko? Nē, šis bija ātri, šis nebija. O! What the fuck, kas tie pagājienē? Wo, biš novērtēja pa zemi, nu ko? Round 2. Fight! Novērtēja pa zemi. Aiziet, skaldam! Šis tik pirmais stage, protams, ar kādu stage'u. Pretnieks paliek stiprāks. K.O. Gatavs. You win. Okay, labi, labi. Get ready for the next battle. Get ready for the next battle. Nu ko, pirmais stage ir... Pabeigts. Kas pie vēlamu grib? Nē, pak tagad nezvan. Nē, tieši tagad kādam jāuzvanā. Obligāti vēl tieši tagad kādam jāuzvanā. Nē, es necēlušu, Toms. Es necēlušu. Parasti man nekā neviens neko nezvanā. Tagad viņam jāuzvanā. Aiziet. Pret. Round 1. Dragunovu, nu ko otrais stage, aiziet! Al. Ova! K.O. Nu... Reču uzbrocam augšā, nu ne, the fuck, ir nu beidzot, pretnieks liek pretī. Labi. Labas, nu ko? Trešais, laikam, stage, jā. Aiziet, nu tā lūk. Nākošo get ready for the next battle, ar jums kopā Bugats, turpina skatīties. Trešais vai ceturtais, trešais stage, pirmais bija. Jā, trešais, tad Dragunovs. Tagad šī, nu ko? Aiziet sākam, ar jums kopā Bugats, esam iekš Tekken 7. Turpināt skatīties, stage 3, nu ko? Izspēlēsim visu stage, tā var rādīties filmiņa un beigsim, nu ko, turpinām. Abonējot šo kanālu, spēlējam ar Steve Tekken 7 pret šo teiksī. Round 1. Sjaiksu, nu ko? Labi. Nebināšu nezināt tos vārdus. Nu, davai rai. Ok. Labi. Šī jau do pretīm. Labi. Round 2. Fight. Oh.
tas ir pīks. K.O. Labi. Trešais. You win. Trešais stage ir iztīrīts. OK. Oho, hei, haiči, nu ko Mishima dodžu? Baigi parādījā, nu ko? Hei, haiči. Viss tekens notiek ar šitajiem čuvāriem. Baigi svarīgi viņi visi tur ir. Nu ko? Aizē! Jā, Wells. Wells, karsts. Nu ko? Aizē, varbūt varam sākt promotion match. Nu ko, sākam so you can. Round 1. Fight. Oh. Nepatīkami sakaļu. Ah, un gab zem. K.O. Lab. Round 2. Fight. Ceturtais stage ir iztīrīts, aiziet, un ko, promotions dabujam, turpinam. Ot, kas ir šī Kazumi Devil Pit, aiziet, nu ko? Viena no ļaundarēm, vai? Sazin, ko tīģers ārā izmuguras, nu ko? Turpinām. Ar jums kopā Bugats, esam iekštehen 7. Kā jums patīk šī spēle, rakstat komentāros, jā vai nē, rakstat vienalga, ko. Mēģināšu atbildēt uz visiem, neprotams, nesanāk atbildēt uz visiem, bet nu mēģināšu. Kas zūmīgi, nu, šitas te. Kurš man raksta visu? Streamot, vajag streamot, lūk, eku man izstreams pagaidām. Bojies tīģies bija Broadcast Your Game. Reku miksers, ej ar miksera adresē, ja atrodat sasodīs. Round 1. Nokovēšu cīņu. Fight! Aiziet. OK, šitām stiprām, ļoti pretīt. Wow. Round 2. Kupa. Pieveic man. O. Nu trāpī, bet man pagabāju maz zīves palikās. Ej, nost, greits, nost mani! Sasodīs kādā veidā, what the fuck, you lose! Continue. Ok, continue, bet ok, labi, ko es gribēju ieslēgt? Nolādēts man nostēja, ar zēm, eku miksers! Atrod Bugas 20, atrodu šito adresi. Rakstat Google miksera. Tad ejat. Tur iekšā, ja moši mums ir jāreģistrējas vai nav. Move bro, advance bro, start broadcast. Atrod Bugas 20 un abonējiet, protams, to kanālu. Un aiziet skatāmies miksers, nu ko. Tikai tā šobrīd es varu laist streamā. Tie. Grib dzirdēt, nu ko, skatāmies.
本気で来てください。さもないと死にますよ。Round 1. No ko ya udozne. Nu spēcīgi, kas tu būs tālāk, šis tiks piektais stage, okei, labi, bet nebija viegli. Būs iespēra zibaņi, nu, kas notiks? Taču aizvērās ciet. Aizvērās viņai ciet. Nu, kas notiks tālāk? Man nekā nevajag, oho. Būs briesmē. Vēlēnē. Jā, zarni štekurēru! Round 2. Aizi. Fight. The fuck? Kas tas bija? No. Šito. Labā būtu palikusi, kas bija ātri, jo tev vēl un tik galā. Fair, my brat. Okei, vēl un arī uzveik. Pazuda izgais ar zaļām ugunīm prom un aizgāja kaut kur citur. Ar jums kopā bugats esam iekšā NHL's. Esam iekšā Tekken 7. What the fuck? Tas bija tikai piektais stage. Game over. Kas tam man pie jota bija jādara? Kāds pričandaļus, bet... The fuck? Kas tu vēl tāds ir? Tas bija viss? Nu labi, izspēlēsim ar vēl vienu... What the fuck? Tad nav vairs tā kā iepriekš. Iepriekšējos tekenos bija tu izdēja ar vienu cilvēciņu un visu pārkādi. Vēlreiz jāiet, es nezinu. Tu esi neatklāju nevienu cilvēciņu. Nu, es vairs... Tā bija vai nebija? Ārš, tā Nina. Kumā? Ok, ņemsim kvorangu. Kvorangas? Neņemsim nekādu pirātus. Standard cilvēks. Nu... Quarang! Aiziet! Get ready for the next battle! Rekā! Baigi ātri beidzās, šito negaidu, jūs te... Kaut kādiem 12 stēģiem vismaz jābūt, tur gribu pie 5 stēģi vispār zinu nokalu. Kas man jādara tur tālāk, nav nejausmas. Nu ko, redzēsim? Tiksim, nu ko? Aiziet promotion mači. Priešakam kādi promotion mači, nu ko? Varbūt jāaiziet ar vienu cilvēciņu vairākas reizes, nu nezinu. Fight! Interesanti. Sasodīt. Nē! K.O. Round 2. Nu ko, laižu. Fight. Hito.
Ej, pirmais stage ir iztīrīts. Uz kaut mūčā aizbrauc. Labi. Get ready for the next battle. Okay, kas tā tāda? Mani kvarangs šitā ir kaut kādā, nezinu. Pornstāre. Nu ko? Aiziet, gaidām pirmo maču, pirmo raundu. Teknās septiņā ar jums kaut kādā. Pugats atgādinām, protams, spiež laiks. Komentējiet un abonējiet šo kanālu. Aiziet! Vamos lá! Eu vou chutar sua bunda até o inferno. Tu, Helen. Round 1. Pega no cu, dá vai, dá vai. Fox, tá na cara. KO. Round 2. Fight. Sounds easy as not bad. Alright. KO. Isaac got those. You win. Brians, pretī Brians, mani kvorangs, pretī Brians, nu ko gaidām? Pretinieku... Nice. Round 1. Fight. KO. Ļoti labi, pirmais nauc ir. Nē, pirmais mači ir iziet, uzbraucam augšā, nu ko. Aiziet un piebeigsim arī. Fight. Otrā, aiziet. KO. Ļoti labi. You win. Un aizbrauc. Labi, nākošo. Atkal tas pats Mishima Heihachi. Gaidām cīņu ar viņu. Nu ko? Aiziet. Kyutaka. Davai. Hajimeru to suru ka. Round 1. Kunja gilido yaksha. Fight. Ari no storto story mode vizet, to jest ne. Vagar zemi. Nu tik būs. KO. Ļoti labi. Ai, skaisti. Round 2. Ok, nākušais rounds. KO. What the fuck?
Final round. Nedaudz izskrās sasteidzu trīs. Pulsa kuch nahi log grasna paliko. Okay, but priskam te promotion man ir. Nu ko atkal tā ar to tīģeri, nu ko? Lab, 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 būs interesanti, būs tam tik. Pie vēl īsti jādara, jāiet ar vienu cilvēciņu vairākas reizes, vai? Pirmajos tekenos, teken 6, teken 5, teken 4, teken 3, teken 3, pro, iespējams teken 2, bija ka izeja visus stēģus, 10, 12 stēģi, tur parādās filmi, ne? Honki de kite kudasai. Samurai. Stās par, par katru cīnītāju, kas notiek, ka uzvar šo turnamentu. Bet, nu, kā mēs redzējām ar Steve, mēs izgājām tikai 5 stēģus un... Wow! Ko atceramies, ar Steve bija diezgan grūts šis stēģ. O, ko šī jābīs? Māve! K.O. Pārvērts izsīsies par zibeņi. Nu ko, kas ir? Un... Nu, neviens neskatās. Jā, mikserī. Nu, atrod Bugats 20. Kanālu mikserī. Google raksta mikser, ejiet iekšā uz Bugats 20 un abunējiet. Un tad mēs domāsim tālāk, jo... Tas vienīgais veids, kā es varu trīmot pagaidām. Nu ko? Fight! Jauno. Jauno. Tik būs. Jā, skatās, jā, ir tieši bloks. Uj, labi. Skatās, beigās, nu ko? You win. Look. Šitā vēl lai neruzveiktā, nu ko? Un jā, lai izlido prom. A ko darīt, nezinu. Ar kādēļ, kādēļ? Nu. Varbūt būs tālāk vai nebūs? Nav. Game over. Game over, nu pie vēlā. Tu no sākums tā te. Šīmā sāga jāaiziet. Nu, es nezinu. Ja kāds zina, rakstat komentāros. Es nezinu. Galerija lūdzu, skatāmies. Tekken 7. Reku tāk turnamentumā bijis Xbox 360. Bija interesanti. Tie kāda filmiņa ir? Atceramies Tekken 3. Ēnost. Tie pirma, tās pirmās filmiņas. Ko rangs uzliekam ātri noskatāmies. Ēnost. Šim
Tekken 7 Nukva. Nešto to muzika, sad skanje još jedno manje, on još skanje Batman za redest. Što pod nezino? Tekken 4 A Zin. Tekken 5 Zin, šito. Tekken 6 nezino, to lik svoj Zin ne znam. Spelaj, ve ne spelaj, što spelaj? To kad nam filmujem ja budu bit now Artworks ok, me nas mislijet pašen da budu tas filmin ja sarijem skao babi bugac love player information still nuko Butler. Okay, tiksim jes nakon što je sad imam skovo ovaj bugač, šis bit.